Konkurences padome pērnā gada decembrī lēma sodīt Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroju ar naudas sodu vairāk nekā 336 tūkstoši eiro apmērā par konkurenci kropļojošām biedrības darbībām. Konkurences padome secināja, ka biedrības rīcība laika posmā no 2011. Gada līdz 2022. Gadam kavējusi jaunu tirgus dalībnieku ienākšanu OCDA tirgu. Un uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroja valdes priekšsēdētājs arī Latvijas apdrošinātāju asociācijas prezidents. Jānis Bāšiņs. Labrīt. Labrīt. Jā, nu kā noprotams, tad transporta līdzekļu apdrošinātāju birojas savu vainu pārkāpumu apstipri un tiešām apņems arī konkurences padomas lēmumu nepārsūdzēt piemērotas naudas sodas samazinājumu. Cik ilgā laikā šo sodu apmēru ir tā kā iecerēts apmaksāt un kā biedrība plāno sekt šo sodu ar kādiem līdzekļiem? Nu, jāsāk laikam ar to, ka šis te kļūdainais lēmums, vai šī kļūda, teiksim, kāpēc mums konkurences padome vispār varēja uzlikt sodu, bija jau kopš 2005. Gada būtībā, un tas lēmums pieņemts tik 18 gadus atpakaļ, un 18 gadi tas visiem bija tā kā okay. Un problēma nebija nekāda, un šī laikā iestājās arī LTBA iestājās 6 apdrošinātāji. Būtībā nu, jāsaprot to, ka dalība LTBA ir obligāta tanī priekš tiem apdrošinātājiem, kuri grib strādāt OCTA sistēmā. Šo sodu, šos 336 tūkstoši, mēs nomaksāsim aptuveni gada laikā. Tāda ir vienošanās ar konkurences padomu, un tā vienošanās ir tādēļ, lai attiecīgi tas nebūtu tāds vienreizējs smags maksājums, bet ar kaut kādu lielāku ietekmi uz patērētājiem, bet lai tas būtu, nu, tā teikt, izvilkts ilgākā laikā, un tā ietekme uz patērētāju būtu pēc iespējas minimālāk. Kā mēs to sodu nomaksāsim? Skaidrs, ka mēs to sodu varam nomaksāt kā biedrība tikai paņemot naudu no saviem biedriem, jo cita finansēšana savot mums nemaz nav. Līdz ar to apdrošinātāji mums to naudu 4 piegājienos ieskaitīs, un tad mēs attiecīgi šo sodu samaksāsim konkurences padomē. Bet pastāv iespējas, ka biedri var tiesāties? Tiesāšanās iespējas jau tiesiskā valstī vienmēr pastāv, bet es domāju, ka tā diez vai būs, jo attiecīgi tas sots mums ir jānomaksā, un tur, nu, tur cits izējs būtībā nav, jo mēs vienā mirklī tā kā parasta biedrība, kas eksistēja šādi 18 gadus ar šo iestāšanos maksu, ar vienu senātu lēmumu pēkšņi kļuvām par biedrību, kas nav parasta, kura pilda valsts deleģējumu. Tanī mirklī arī tas pārkāpums parādījās. Tā kā, nu, jā, es domāju, ka tiesāšanās ceru, ka nebūs, un tas sots tiks nomaksāts. Patērētājiem droši vien uzreiz ir jautājums, vai tas kaut kā ietekmēs octapulšu cenas? Ja vismaz publiski izskan no viena apdrošinātāja, ka tas noteikti ietekmēs pulšu cenas un tās kāps. Nu jā, ar šo vienu apdrošinātāju mums ir tāds mazāks, nu vai kā lai tu nosauc, tāds garāks mīlestības stāsts. Viņu paši bija klātai 2005. Gadā citas kompānijas vadībā attiecīgi šo lēmumu, šo kļūdaino lēmumu pieņemot būtībā. Un ja mēs skatāmies uz to ietekmi uz patērētājiem, nu ja mēs tā paņemam kopumā, teiksim, gadā Latvijā tiek izdots apmēram 2 miljonu OCTA polises. Ja mēs šo summu tā kā izdalām šos 2 miljonus attiecīgi uz visām šīm policijām, tad sanāk, ka ieteikumu uz katru polisi ir kaut kādi 15, 16, 17 centi. Vai tas ir daudz vai maz? Manuprāt, tas ir pietiekami maz, lai tā ietekme par to ietekmi varētu runāt kā par minimālu. Plus, vēl jāsaproti to, ka apdrošinātājs šos 15, 16, 17 centus uz katru polisi var nomaksāt arī samazinot savus administratīvos izdevumus, paņemot to no peļņas vai citādā veidā. Tam nav obligāti jānāk kā ietekmei uz patērētāju. Bet arī, ja tā būtu ietekme uz patērētāju vai tieši uz polises cenu, tad ir šie 15, 16 centi, nu, kas, manuprāt, ir daudz mazāk nekā OCTA polisšu cenas vai izcenojums ietekmē tādi faktori, kā, nezinu, inflācija medicīnas jomā, inflācija autoremonta jomā vai nekustamo īpašumu jomā, kas arī ietekmē OCTA. Bet ir kāds aicinājums tiem apdrošinātājiem, nu, piemēram, šos 15, 16, 17 centus tiešām nosekt no citiem izdevumiem? Nu, tāds tieši aicinājums nav, jo tā ir apdrošinātāja brīva griba, kā viņš to nosēdz, bet galu galā jau jāsaprot to, ka apdrošinātājs jau naudu nepaņem no gaisa, apdrošinātājs vai no valsts budžeta, apdrošinātājs to naudu iekasē no klientiem.
Tā kā galu galā kaut kāda minimāla mikroskopiska ietekme jau uz klientiem vienā vai otrā veidā būs, bet kā es teicu, nu, tur viss atkarīgs no tā, ka apdrošinātājs to iekšā savā virtuvē izlemj, kā šo sodu attiecīgi nomaksā. Un kā ar šo mīlestības stāstu turpinājumu ar vienu apdrošinātāju, vai tur ir plānots kādu lūgt, varbūt arī kādu konkurences vai teiksim, tiesību sargu iesaisti no jūsu puses? Nu, jā, šis mīlestības stāsts mums mazliet turpinās, nu, es to nosauku par mazliet tādu dubultas morāles stāstu, bet es domāju, ka mēs galā tiksim, jo, nu, tā kā es teicu, tie apdrošinātāji savā laikā paši bija pie lemšanas, un tagad, tā, ka viņiem ir izdevīgi, tad attiecīgi tas lēmums ir mazliet citāds, bet vai tā uzvedība ir citāda. Tas ķīviņš mums vēl ir par to, ka pirmais lēmums bija attiecīgi, ka viņiem ir jāpiedalās šī soda nomaksā, jo tur šo soda nomaksu var paskatīties dažādi, var paskatīties kā biedrība, kur visiem biedriem ir saistības piedalīties soda nomaksā, var paskatīties arī no konkurences tiesību viedokļa, kur attiecīgi saka, ja tu esi ziņotājs, tad tu esi pasargāts. Nu, tad tas pirmais mūsu lēmums bija, ka šis apdrošinātājs piedalās šai soda nomaksā. Konkurences padoma finanšu ministrija mums teica, tas nav pareizi, tas nav labi. Tā kā mums šonedēļ ir jauna biedru sapulce, kurā mēs ceram, ka šo vienu apdrošinātāju mēs no šīs nomaksas atbrīvosim. Tā kā es ceru, ka tas mīlestības stāsts pamazām ies uz beigām un kašķi nozarē rimsies, un mēs varēsim normāli un mierīgi strādāt tālāk. Mēs šorīt raidījumā arī aktualizējām jautājumu par bedrītēm galvaspilsētu ielās. Sakiet, ko redz apdrošinātāji? Cik daudz pieteikumu šajā gadā prasot kompensācijas jau ir saņemts? Oi, nu, to pati grūti pateikt, bet katrā ziņā tie pieteikumi ir. Pieteikumi pieteikami daudz. Vidēji pa gadu mēs par bedrītēm, apdrošinātāji par bedrēm saņēma aptuveni 2000 pieteikumus. Vidējā atlīdzība pagājušajā gadā svārstījās ap 500-600 eiro. Nu, ņemsim vērā, kad kaut kāda inflācija un tamlīdzīgi varam pieņemt, ka šogad tie varētu būt 600-700 eiro. Ir daži rekordi, kur attiecīgi iet pa 10 000 pāri kaut kāda atlīdzība, kura sasist ne tikai riepas diska, bet arī pati automašīna ir vairāk cietusi. Tā kā es domāju, ka šogad nebūs citādi, un ja mums tie aptkušņi šeit nebeigsies kādu mirkli, tad es domāju, ka tie nebūs... Jā, šonedēļ nebeigsies. Nebūs tie 2000 pieteikumi, es domāju, ka tie pieteikumi būs stipri vairāk, būs savi 2000-2500 noteikti. Bet nu, tur atkal jāņem vērā, ka apdrošinātāji jau var līdzēt tikai tiem, kam ir šī te brīvprātīgā kasko apdrošināšana, jo OCTA jau šī gadījumā nelīdzēs. Tā kā tas kopējais cietušo skaits pilnīgi noteikti nav 2000 automašīnas, tur noteikti ir savus 5000 automašīnas. Un vēl pavisam īsi, no 1. janvāra Latvijā būtiski palielināts ar ienāku nodokļu neapliekamais limits veselības apdrošināšanas polisēm no līdzinājiem 426 līdz 750 eiro. Cik vispār tas veselības apdrošināšanas klāsts aizņem to kopējo apdrošināšanas katlu? Ja tā var teikt, un kādu ieteikumu var prognozēt šīm izmaiņām? Nu, no kopējā katla veselības apdrošināšana mums pēdējā gada laikā ir izvirzījusies pa lielāko apdrošināšanas veidu, apsteidzot gan OCTA, gan dzīvības apdrošināšanu. Tie ir aptuveni 20% no kopējā katla. Un tā ietekme kaut kāda noteikti būs pozitīvā ziņā, tādā ziņā, ka tas tirgus segments, es domāju, ka turpinās pieaugt. Cita lieta ir tāda, ka šis te vecais limits bija spēkā savus arī, man liekas, 17 gadus, un tad būtībā sanāk, ka tās polises, lai iekļautos tajā vecajā limitā, ar katru gadu palika arvien tukšāks un tukšāks. Tā kā, nu, kaut kāds pieaugums būs, bet mēs negaidām to, ka tas pieaugums būtu mega straujš, jo viss jau ir atkarīgs arī no uzņēmēju un cilvēku maksātspējas, kuri pa tām polisītēm maksās un attiecīgi. Nu, tur jau tā maksātspēja tik strauji nepieauga.